pārslēdzies ar Kurš Eko valsts uzvaru pār turnīru līderiem Valmieru. Dosim vārdu pie svinības treneriem Balasovkumam. Lūdzu, jūs vērtējums par šodienas maču. Pirmkārt, gribētu apsveikt pretinieku komandu. Labu spēli parādīja un tomēr bija interesanta cīņa. No savas puses varu pateikt, ka sākumā it kā mēs pildījām tās lietas, ko mēs bijām runājuši, par spēles plānu runājot. Un, manuprāt, pirmajā periodā pārāk daudz izniekojām tos moments. Un, tad otrajā periodā atkal Liepāja ļoti labi izmantoja savas iespējas un bija tāds neliels kritums. Es teiktu, gandrīz tikām atpakaļ. Tas soda metiens vēl vairākumā būtu tur realizējuši. Tās beigas noteikti izvērstos vēl interesantāks, bet manuprāt, laba spēle bija. Un, jā. Nu jā, laikam saistībā ar vakardienas spēli, kur mēs tiešām parādījām tādu blāvu sniegumu un noteikti tas svarīgais bija sakārtot tos virknējumus, lai mēs jau no pirmām spēles sekundēm spēlējam agresīvu spēli un katrs virknējums, kurš iziet laukumā, ir gatavs cīnīties jebkurā situācijā un lai nerastos kaut kādas caurumi savā zonā ir sevišķi. Un, protams, spēles sākums varbūt bija ar tādu mazliet Valmieras pārsvaru mazliet un tiešām Rimarenko tur aizvadīja teicamu spēli un arī, ja nemaldos, pirmās trešdaļas pašās beigās, es pat īsti nesapratu ar ausīm, ar kāju pirkstiem, ko viņš tur paņēma to metienu, ja, bet protams, jā, uz otro trešdaļu mēs visu izdarījām un tajā pašā laikā arī otrajā trešdaļā mēs visu varējām arī atdot atpakaļ. Jā. Protams, ja trešie vārti ir realizēto bullīti, būtu aizgājuši vēl uz ģērbtu, tad es domāju, ka pat Valmiera varēja arī šo spēli arī pilnībā lauzt. Jā. Bet trešā trešdaļā bija noteikti vairāk, domājām par to, lai būtu bumbas kontrola un biežāk spēlēt paši ar bumbu, nekā Valmierai dotu iespēju un meistarīt tempu mazliet nost. Un, kā jau vienmēr ar Valmieras spēli pēdējā laikā mums ir noņemti vārdsargu un spēli līdz pēdējām sekundēm. Es domāju, ka bija diezgan interesanti, jā, bet, protams, galveno uzdevumu esam izdarījuši, trīs punkti ir mūsu, un tas ir pats galvenais šobrīd. Vai var teikt, ka tagad šie virknējumi, kas šodien bija, nospēlēja visas trīs maiņas, Teiksim tā, visas trīs maiņas izdarīt to lietu, ko no viņiem prasīja, un tas bija tas galvenais uzdevums. Un, kā jau mēs runājām, ja kurš spēlētājs, kurš gan iziet laukumā, gan atrodas uz soliņa, viņam ir jābūt komandas sastāvdaļai, un nevar arī būt tā, ka tie spēlētāji, kas atrodas uz rezervis soliņa, arī izslēdzās no spēles. Viņiem ir vienmēr jābūt tiem, kas vairāk atbalsta komandu psiholoģiski un palīdz sagatavoties arī spēlētājiem, kur uz nogurumu fonu vai grūtās situācijās ir laukumā, tā kā šodien tiešām visi spēlētāji, kas bija laukumā, arī tas pats Normunds Krūmiņš, kurš izgāja tikai uz bullīti, izdarīja fantastisku darbu, varbūt arī tā bija atslēgas situācija, tā kā tiešām, ja kurš spēlētājs, kurš izgāja, viņš izdarīja savu darbu maksimāli, un tāpēc arī iespējams tie ir trīs punkti mūsu. Otrais zaudējums pēc kāds līderiem, varbūt jau kaut kādu pirmie secinājumi jāizdara ir Valmierai? Nu, tas līderu gods tāds tīri nosacīts, tas čempionāts mums ir tik interesants, un iepriekšējās pirms šitās nedēļas nogales spēles mēs ar vienu vārdu starpību vinnējām, tikpat labi tas varēja būt uz otru pusi un vienkārši kaut kādā brīdī, es teiktu, arī veiks mūs palīdzēja iepriekš šī gadījumā, tas bija jākal pretēji, jo tie vārdi sākumā sakrišķi, tā kā tas, es domāju, ka jebkura komanda saprot, ka tas tikai sezonas sākums un tas līdera vārds, manuprāt, tas ir būt pārāk skaļi teikt, tā kā viss būs tāpatās priekšā un viss izšķiršies tikai pavasarī. Kāpēc īsti neizdevās turpināt pirmā periodu iesākt to periodas otrā trešdaļa, tomēr kurš sāk pārņemt iniciatīvu un tāds sajūta, ka bija atdevāt to iniciatīvu, apzināt vai neapzināt? Tas noteikti nebija apzināt, kurš arī sāk otro periodu nedaudz aktīvāk, kā viņi to pirmajā spēlē un noteikti arī tas kaut kādā ziņā. Nedomāju, kad bija pārsteigums spēlētājiem, bet tā grūti pateikt tagad uzreiz vienu kaut kādas pāris lietas, kas tieši bija tas galvenais iemests. Vairāk sīkumu. Bet noteikti tas arī, kad Liepāja bija aktīvāk un kad mēs nevarējām atslēgt ļoti ilgi tos pretinieku vārdus, kur pirmais periods arī otrā periodā nevarētu teikt, ka mums tur nebija tādas labas vārdu gūšanas moments, bet nevarējām atslēgt un tad tas ielika pārāk ilgi, kamēr jau bijām 0-4 vai 0-5, kamēr mēs tikai tos pirmos vārdus guvām. Paldies!